Prioritāro sporta veidu idejas skeptiķi norāda, ka prioritārs jau ir noteikts esošo budžeta programmu ietveros. Kā viens no uzskatāmākajiem piemēriem, tika minēta sporta skolas sistēma, kuras finansēšanai ik gadu tiek atvēlēta vismaz puse no kopējā sporta budžeta. Lauvas tieši šā finansējuma aizpūst masveidīgākajām sporta spēlēm – futbolam, basketbolam, volejbolam, hokejam un florbolam, ar kurām audzēkņu skaitā konkurē tikai vieglatlētika un peldēšana. Šajos septiņos sporta veidos iepriekšējā mācību gadā bija koncentrēts 76% visu sporta skolu audzēkņu. Kopumā sporta skolu sistēmā tiek finansēti 38 dažādi sporta veidi. Valsts finansējums tiek atvēlēts treneru darba samaksas daļējai sekšanai. Valsts uzstādītais mērķis sporta skolas sistēmai ir gatavot augsta līmeņa sportistus, taču sporta skolas dibena pašvaldības, kas piedāvā to sporta veidu klāstu, nosaka pašas, tāpat kā sasniedzamos mērķus. Mēs jau zinām, sporta skolās vienu trešdaļu apmēram sastāda tā valsts finansējums treneru algām un pārējo pieliek klāt pašvaldību. Tāpēc arī es uzskatu, ka nepareizi ir prasīt, lai pašvaldība domātu un darītu visu, lai būtu augsto sasniegumu sports. Ja divas trešdaļas liek pašvaldība, tad viņā arī savas intereses, un tās ir iedzīvotāja intereses, tas ir veselīgs dzīvesveids, tas ir pēc iespējas vairāk iedzīvotājiem un pēc iespējas vairāk bērniem iespēja nodarboties ar sportu. Tas ir tikai loģiski, kad pašvaldību griba ir jāpiepilda. Apgalvot, ka valsts savus prioritāros sporta veidus ir noteikusi caur sporta skolas sistēmu, nav pamata. To drīzāk ir izdarījusi pati sabiedrība, uz kuras impulsiem reaģējušas pašvaldības. Cita lieta, ka valsts noteiktie sporta skolu akreditācijas kritēriji lielā mērā ir veicinājuši komandas sporta spēļu dominanci, jo kā viens no kritērijiem ir audzēkņu skaits. Tā piemēram, individuālajā sporta veidā vieglatlētikā minimālais audzēkņu skaits pirmās treniņu grupas nokomplektēšanai ir 12 bērni, kamēr futbolā tikai 10. Gunti Sapīnis uzskata, ka šie kritēriji būtu ļoti nopietni jāpārskata, jo sevišķi domājot par reģioniem, uz kuriem muļķīgi būtu attiecināt tādas pašas masveidības kritērijus kā lielajās pilsētās. Kā piemēra, viņš min sevis pašu trenēto telpu futbolu, kas sporta skolas sistēmā nav nodalīts no lielā futbola. Telpu futbolā ir 5 laukuma spēlētāji, līdz ar to, ja sporta skolā būtu telpu futbola grupa, tad būtu viņu daudz vienkāršāk nokomplektēt un viņai būtu arī atdeve. Prioritāro sporta veidu pazīmes ir vērojams arī sporta likuma atrunātajā kārtībā, kādā valsts nodrošina komandu sporta spēļu sagatavošanos un piedalīšanos sacensībās, tā skaitā kvalifikācijas sacensībās. Kā prioritāras likumā fiksētas basketbola, futbola, hokeja, volejbola, handbola, regbija un kērlinga izlases, bet pārējām izlasēm pienākās ne mazākās 7% valsts finansējuma. Tā piemēram, regbijs un kērlings prioritāro sporta spēju lokā nonāca apelējot pie savas piedarības olimpiskajai kustībai. Savukārt nesalīdzinām masveidīgākais un panākumiem bagātākais florbols atrodams otrajā grozā. Nepiedarot sporta spēju saimē uz valsts plecu, tiešā veidā nevar balsīties arī citas populāras Latvijas izlases. Piemēram, sieviešu tenisa izlase vai Latvijas motokrosa izlase ar Paulu Jonos priekšgalā. Un tā noteikti ir diskusija, ko es esmu pacēlis arī kontekstā ar prioritāriem sporta veidiem, ka nedrīkst būt atzīme, tikai pazīme, olimpisks vai neolimpisks. No atzīmē būtu vai pazīmē būtu jābūt panākumi un šo panākumu atpazīstamība gan Latvijā, gan starptautiski. Lazdauskas uzskata, ka sporta veidus nevajadzētu prestatīt, bet radīt vienādas iespējas visām izlasēm, pretendēt uz valsts finansējumu savā starpā konkurējot ar sasniegumiem un starptautisko atpazīstamību. Un es ļoti labi arī būtu gatavs saprast, ka man kā motosporta federācija pateikt, dargā motosporta federācija, principā no tavām 7 vai 9 izlasēm, 7 vai 6 ir hobija sacensības, kas neizraisa plašu starptautisku ažiotāžu, kur necīnaties jūs par augstām vietām, līdz ar to mēs to nefinansēsim. Komandu sporta spēlēm labvēlīgā kārtība sporta likumā tika iestrādāta pirms 15 gadiem un spēkā stājās 2006. Gada novembrī. Tas notika pateicoties 3 populārāko sporta spēļu lobijam. Tolaik tam bija pateicīga augsne. Rīgā togad bija noticis pasaules čempionāts hokejā. Basketbolā bija īstenot daudzsološu paaudžu maiņa abu dzimumu izlasēs, bet futbolā vēl smaigā atmiņā bija dalība Eiropas čempionāta finālturnīrā. Tomēr arī komandu sporta spēļu īpašais status neļauj tās devēt par neapšaubāmiem prioritāriem sporta veidiem.
Pieaugušo līmenī sporta komandas dzīvo no valsts budžeta neatkarīgu dzīvi, spēlētāju sagatavošanas darbu privileģētajām izlasēm, beidzot un uzturot patstāvīgi. To savukārt nevar teikt par olimpiešiem, kuru karjeras ar retiem izņēmumiem uztur nodokļu maksātāji. Uz šā fona īpaši kurioza ir tāda komandu disciplīna kā bobslejs, kamariņu divnieks un pludmales volejbola nodēvēšana par individuāliem sporta veidiem, lai tikai tos sportistus varētu iekļaut Latvijas Olimpiskajā vienībā. Valsts atbalsta programmā, kas ir dibināta individuālo sporta veidu pārstāvju atbalstam.